Labrīt, vispirms par to, kāda braukšanas apstākļi. Tad valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem ir apmierinoši. Atsevišķi ceļa posmi vietām Kurzemes vidienē un arī Zemgalē. Tur uz autoceļiem veidojas aplidojums. Turklāt valsts centrālajā daļā un arī rietumos sabiezējusi migla un redzamība pasliktinājusies no 200 līdz 500 metriem. Līdz ar to tātad tas arī apgrūtina braukšanas apstākļus. Šobrīd gaisa temperatūra Kurzemēs vārstās no 0 līdz plus 1 plus 2 grādiem, valsts centrālajā daļā ap 0, savukārt valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē šobrīd gaisa temperatūras vārstās no minus 1 grāda līdz plus 1 grādam un valdošais lēns līdz mērens rietumu dienvidu rietumu vējš. Dienā mākoņi būs visai daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies un tas galvenokārt valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē, bet dienas laikā ir gaidāmi sīki nokrišņi, vairāk to būs dienas otrajā pusē tie skars galvenokārt Kurzemi. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē paaugstināsies līdz plus 2, plus 3 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 1, plus 2. Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūras vārstīsies no plus 1 līdz plus 3 grādiem. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra ap 0. Dienā tā paaugstināsies līdz plus 1, plus 2 grādiem, bet mākoņu būs visai daudz, tomēr nokrišņi Rīgā šodien netiek